Latvijas un Baltijas ūdens motociklu čempionāts Gulbenes novads Tāmarienes pagastā tiek rīkots jau trešo gadu. Tajā piedalās gan dāmas, gan kungi un arī ūdens motociklu atšķirīgi gan sēdus, gan stāvus braucami. Jānis Uzars ar ūdens motociklu brauc jau aptuveni 10 gadus un savu laiku piedalīties sacensībās pamudinājis kaimiņš. Kāpēc to daru vēl jau šodien? Visdrīzāk jau veselības pēc. Jo tas sporta veids īpaši ar stāvošiem ūdens močiem ir ļoti vispusīgs. Viņš attīst visu ķermeņu, visu ķermeņa malus. Tā kā ziemā nevar braukt, tad atsākoties sezonai pavasarī, kad pirmo mēnesi ir tā, kad viss mals sāp. Nav tā tikai ka rokas vai kājas, tikai muguri, ja, pleci, viss. Ja, vis. Arī tie, kas brauc visu ar stāvošiem ūdens močiem, arī tā, tas augums un visa kondīcija viss ir pilnīgi citādāk. Gulbenes novads Tāmarienes pagasta Ludzas ezers piemērots arī atšķirīgā ātruma ūdens motocikliem. Gan jaudīgākiem ir, kur ieskrieties, gan arī, protams, mazākiem močiem ir interesanti. Sportistiem trasē arī savi noteikumi. Izvietotās bojas nosaka to, kā tā braucam. Un to saprast nemaz nav tik sarežģīti. Sarkanā boja ir pagrieziens pa kreisi, bet dzeltenā pagrieziens pa labi. Nu, jau varētu teikt, kad ir trīs grupas motocikli. Tie ir stāvus vadāmie motocikli, sēdus vadāmie, un tagad ir tāds pavēdējis jauns modelis – Spark. Tas tāds labs iesācēju motocikls, ko cilvēks salīdzina ar Ieris kartingu, kur visiem ir vienādi nosacījumi un faktiski atkarīgs ir tikai no tavas meistarības. Šogad ir tāds mums vispār pirmo reizi Latvijas vēsturē, kad ir atbraukuši sportisti no Ukrainas, Un attīstība sākās ar to, kad cilvēki grib kaut ko sasniegt. Mēs viņiem sapazināmies pagājušajā gadā Eiropas čempionātā Polijā, kas notika. Un faktiski tā situācija ir tāda, kad jūlija beigās ir atkal Polijā šis Eiropas čempionāta posms. Un šeit, arī Gulbenē, šajā posmā piedalījās faktiski visi tie stiprākie braucēji, kas piedalīsies arī Eiropas čempionātā. Ukrainas sportisti šeit ieradušies, jo trenējas Eiropas sacensību finālam, bet teica, ka uz Latvijas sacensībām gribētu atbraukt vēl. Pati tikšana gan šajien sportistiem nedaudz sarežģīta. Lai arī no Ukrainas varētu braukt caur Baltkrieviju, viņi izvēlas garāko maršrutu, kas ved caur Poliju un Lietuvu, lai izvairītos no striktās ūdens motociklu kontroles robežpunktos. Es te nokļuvu ar lidmašīnu un nomas auto, bet mans ūdens motocikls atceļoja kopā ar pārējiem komandas močiem un vienu komandas biedru, kas tos veda ar mūsu busiņu. Ceļš bija tāls, 1600 km. Sacensības ir labas, redz, ka cilvēki, kas te brauc, ir profesionāļi savā darbā. Nu, vai arī hobijā. Man te patīk, mums Ukrainā salīdzinoši maz ir šādu sacensību. Gulbenes novadā ievērots, ka sportisti uz šo sacensību posmu brauc kopā ar ģimenēm un bērniem, tādā veidā arī atbalstot šīs puses turisma attīstību. Pagājušo gadu arī atbrauca no Somijas pārstāvis un šogad arī vesels klubs piedalās. Tā kā nu, viņi atvelk sev līdzi un Ukraina no sportisti vakardien parunājot arī teica, ka ir ļoti ideāla vieta un kad viņu ir ļoti daudz Ukrainā un kad nākošajā gadā viņi arī ņems citus klubus līdzi. Lai arī Latvijas un Baltijas čempionāts ūdens motocikliem Gulbenes novadā norisinās trešo gadu, sacensības šajā sporta veidā Latvijā norit jau vairāk nekā 20 gadu. Un šogad Gulbenes novadā pulcējās vēl neredzēti daudz dalībnieku.